Eirodžekpot izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais – 50. Otrais – 47. Trešais – 38. Ceturtais – 26. Un piektais – 8. Tagad pievērsīsimies papildu skaitļiem. Pirmais papildu skaitlis šovakar ir 3. Un otrais papildu skaitlis šovakar ir 7. Eirodžekpot izlozē laimējuši šādi skaitļi. 8, 26, 38, 47, 50 un papildu skaitļi 3 un 7.